Ça sèche quand ça se tourne. Kamaniņās praktiski stūrē ar visu ķermeni, augumu, kājām, rokām, pleciem. Ja pilnīgs viss ķermenis strādā tieši braucot pa trasi. Un ļoti svarīgs ir tas brīvums trasē, lai tā izbrauktu to trasi pēc iespējams ātrākām trajektorijām. Un tas brīvums ir tas, kas ļauj tieši to arī izdarīt. Tas ir tas ātrums, adrenalīns un tā ekstremitāte, traucoties lejā ar 120 pāri kilometriem stundā pa trasi. Mazākā kļūda var dārgi maksāt un arī to uzvaru maksāt. Un līdz ar to tā koncentrācija ir visas tās trases laikā jābūt maksimāli. Pati galvenā, protams, ir kamana, ar ko mēs traucamies lejā pa trasi. Un ekipējums sastāv no ķiveres, kombinzonā, asumiem, ja, respektīvi tādiem metāla nagliņām, kas ir iebūvētas tieši tādā plasmasa vai tādā stingrā formiņā stingrā, vai ne, ar ko mēs tieši gūstam to pātrinājumu, atgrūžoties pret ledu, kā arī kalipši. Ja, tā kā tas ir mūsu pamata lietas, kas ir nepieciešamas, lai mēs trauktos lejā pa trasi. Viennozīmīgi tikai viens mērķis ir izcīnīt medaļu. Gangnamā jauniešu olimpiskais spēlēs tā kā tikai uz priekšu.